Vēl īsu brīdi Latvijā turpināsies viens no skaistākajiem pavasara mirkļiem – bērzu sulu laiks. Tīras, dzidras un dažos rītos vēl tik augstas, ka zobi salst. Kļausulas gan daudz viet jau beiguši tecēt un arī bērzu pumpuri gatavi sprādzienam. Tad caurumi rievainajā mizā atkal tiks aizvērti un sulu laiks būs beidzies. Kas tik īpašs bērzu sulās? Turpinājumā Aijas Kīns reportāžu no Skrīveriem. Ragāru saimnieks Jānis Vaivars uz savu birzi parasti sulām pakaļnāk saulētā vai saulrietā. Viņš mizā neurbi dziļi, plaukstas mazā pirkstīņa garumā, nevairāk. Viņi gan domā, ka priekš vakuma pumpiem ir, bet ideāli strādā. Bērziem man visu laiku bija problēmas ar tiem, kas Latvijā pieejami ir, ka viņiem piliens nelaužas tā kā vajag. Tad bija mūžīgi, ka pil garā maisam, kaut kur krīt, kaut kas nost. Šitai perfekti. Sulu laiks nav ilgs, bet šī gada vēsais pavasaris to pagarinājis vismaz par nedēļu, ja ne divām. Kļavām bija ļoti labs. Nu jā, mums tas pamats tomēr ir kļavsulis, ļoti garš un bija tāds koncentrāts. Bērziem atkal bija nu, tāds, kādu es neesmu pieredzējis, jo bija tas, ka visas naktis bija augsts, vēl bija augstuma periods pa vidu. Un tad vēl pat šobrīd, 4 nedēļas vēlāk, tā ka arī paši pirmie urbumi, kas tā... Nu, tā es nekad neesmu darījis. Normāli mēs tikai vienu, divas nedēļas turam un tad mainam uz nākamajiem, bet ir saglabāti arī vēl paši pirmie, kas bija pirms nedēļām, jā, piekdienā, pirms 3,5 nedēļām jūrpti. Par sulu fenomenu viņš mazliet pasmaida, bet atzīst, ka svaigas bērzu sulas lieliski attīra organismu. Ļoti daudz stulu tur skriet. kas tas pa Latvijai, kurš viedas paini neizdara? Nu, labs. Tīrošais pasākums. Ļoti, ļoti tīrs ūdens, kas ir nācis no zemes. Kaut kas tur ir, ja to var arī redzēt to sīrupu taisot. Šeit mēs tūlīt paskatīsimies, cik daudz tur cukurs tajā sulā tajā ir, bet kas ir atkal bērzu sulā ļoti maz salīdzinoši, bet karša visa paliek. Jā, tur ir gan mikroelementi, tur ir, kas uztaisa to sīrupu sadēļ. 0,8. Nē, tas jau ir normāli. 0,8 jau ir labi. Ragāru saimniecībā šodien darbojas arī sīrupa vārāmā iekārta, un milzīgais bērzu sulas bundulis pret vakaru pārvērtīsies dažos sīrupa litros. Mēs esam fermentējuši bērzu sulu, tur tonniņi kā parasti vēne, un no tā sanāks aptuveni 8 litri bērzu sīrupas, tā ka debaisi daudz. Tas šīs dienas laikā tiks palaists gaisā un paliks foršs sīrups. Vakarā būs pirmais gatavs. Un tā, ka te ir pludiņa sistēma, visu laiku tiek noturēts viens ūdens līmenis. Un ik pa pusstundiņai tiek krāmēta klāt malka. Pirmajā tvertnītē ir sīrupa pana. Te jau ir krietni cukuraināks, tā ka viņam būs 67% cukurs iekšā, tad būs biesi tāds tumšs oranžs, kaut kas interesants un garšīgs. Liekam klāt pie salātiem, klāt pie interesantiem ēdieniem būs Latvijas garša šī. Šeit bērzu sula raudzēta netiek, lai gan savulaik Jāņa vectēvs ļāva tai norūkt. Specializējamies pilnīgi dzidrās sulās tikai un vienīgi, lai viņi būtu pilnīgi svaigi ar to nedēļu derīgumu termiņu un tad dari pats, ko tu gribi ar viņu. Bērzi mums nav tā kā biznesa sadēja, tas ir vairāk tā kā tādi pavasara svētki, jo mēs izklaidējamies 3 nedēļas, un tas ir pārēj no vienas sezonas, kas bija tā kā ziema uz pilnīgi to zaļo foršo, kas ir tagad sākās. Pumpuri gatavi sprādzienam. Tiklīdz bērziem izplauks lapiņas, mazās peļu austiņas, sulu laiks būs beidzies. Bet visā pārējā saimniecībā tas sāksies ar jaunu jaudu. Siltumnīcās jau gatavināk redīsi, rukola un citas pavasara garšas. Aija Kīns, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.